Re, viss ēters ir te! Iespēja tikt pie kompensācijām Covid vakcīnu radīto blakņu dēļ valsts solīja nodrošināt no šī gada. Jo vispirms bija jāvienojas, kam, cik un par ko tieši maksāt. Janvārs tuvojas otrajai pusē, bet noteikumi, kas regulētu apmaksas kārtību, vēl nav pieņemti un pabeigti. Karīna Miezā ir starp tiem cilvēkiem, kas ikdienu spiesti sadzīvot ar vakcīnu radītajām blaknēm. Par viņu panorāmā plašāk stāstījām novembrī. Lai gan sievietei radītais veselības kaitējums atzīts par būtisku, ārstu konsīlijas lēmis, ka trešā pote nav atliekama. Vairāk stāsta Vita Anstrate. Pagājuši 8 mēneši kopš fotogrāfe Karīna Miezā saņēma savu otro Pfizer poti. Sākumā sievietei tirpa roka, vēlāk kļuvis grūti staigāt, līdz nonākusi arī slimnīcā. Meklējot iemeslu spēkšņajai saslimšanai, uzstādīta diagnoze – polineiropātija, autoimūna slimība, kas izpaužas ar sāpēm un tirpām pēdās un plaukstās. Cēluņa sakarība ar vakcināciju atzinusi arī Zāļu valsts aģentūra. Ar to sadzīvot ir faktiski neiespējami. Tu vari par to censties nedomāt, bet tu nevari nedomāt to, ko tu jūti. Tas nav tā, ka tu nedomā par kaut ko sliktu, lai novērstu domas. Tās domas nevar novērst. Reizēm ir tā, ka sieviete nevar strādāt, un šādos nopietnos gadījumos valsts solījusi izmaksāt kompensācijas. To īpašs mehānisms, kur iedarbināt solīja šī gada sākumā, bet Karīna Miezāja vēl gaida, kad vispār varēs pieteikties. Ja mēnesis jau ir šī gadā pagājis un vēl nav saprotams, kurš to izdarīs, tad es saprotu, ka tas noteikti nebūs ne nākam, ne aiznākam mēnesis, tāpēc, ka nekas nevirzās. Veselības ministrijā mierina, drīz noteikumi būšot gatavi, tad tos nodošot sabiedriskajai apspriešanai. Maksimālā kompensācijas summa būšot 142 tūkstoši eiro. Mēs strādājam par šo noteikumu projektu, lai izstrādātu pēc iespējas labāku un saprotamāku projektu, tā skaitā arī pie iespējamās komunikācijas jau gan ar sabiedrību, gan ar konkrētiem pacientiem. Pieteikties vajadzēs īpašā kārtībā un iesniegums par blaknēm Zāļu valsts aģentūrā nederēšot. Ministrija plāno, ka pieteikumus varētu sākt pieņemt vien maijā, bet kompensācijas izmaksāt vēl 6 mēnešu laikā kopš pieteikuma saņemšanas un izvērtēšanas. Kamēr ministrijai ir gana laiks pārdomām, Karīnai Miezājai februārī beigsies vakcinācijas certifikāta derīguma termiņš. Potēt vai nepotēt trešo poti, par to atlicis maz laika pārdomām. Vakcinēties mani bail? Nu, mani bail. Es neticu, ka kāds ar blaknēm iet un ļautu sev durt. Nu, nē. Un tajā pašā laikā man ir vajadzīgs certifikāts, lai es varu strādāt. Cilvēki, kuriem ir aizdomas, ka vakcīnas var radīt dzīvībai vai veselībai bīstamas blaknes, jāvēršas kādā no lielo slimnīcu konsīlijiem. Tajā vairāki ārsti izvērtēs, vai ir pamatots iemesls atlikt vakcināciju. Tiesos konsīliju nemaz nevar tikt bez ģimenes ārsta ziņas un piekrišanas. Un Karīnai Miezājai šāds nosūtījums bija. Konsīlijas austrumu slimnīcā lēma – vajag vakcinēties. Bet nevis ar ziņneša vakcīnām, kādas ir Pfizer un Moderna, bet gan ar kādu no vīrusa vektora vakcīnām – Johnson vai AstraZeneca. Šīm vakcīna grupām, tur tās vielas, piemēram, kas izraisa alerģiskas reakcijas, viņām atšķirās. Un līdz ar to, ja pacientam faktiski ir bijusi nopietna reakcija vai blaknes pēc viena veida, mēs iesakam otra veida vakcīnu grupu, protams, mēs nevaram nevienam 100% apgalvot, ka tagad no šī jums nekad nekas nenotiks. Vakcinēšana ar citu sastāvu vakcīnu gan esot pamatota, atbild arī imunizācijas valsts padomē. Panorāma noskaidro, ka iespējas, ka konsīlijas lems par vakcinācijas atlikšanu ir samērā niecīgas. Līdz šim ģimenes ārsti uz konsīlijiem Rīgas Austrumu slimnīcā un Stradiņas slimnīcā nosūtījuši vairāk nekā 600 pacientu. Austrumu slimnīcā konsīlijas 29 gadījumos lēmis ļaut vakcināciju atlikt, bet Stradiņas slimnīcā vien 8 reizēs. Neviens jau nav atcēlis tādu kritēriju, kā second opinion vai otru viedokli. Saprotot arī ģimenes ārstu, ka viņa vienpersoniski pieņemt pietiekam sarežģītās medicīniskās situācijās šādu atbildīgu lēmumu, jo, protams, tāpat kā medikamentu nozīmēšana arī vakcinācija, tas ir nopietnas lēmums. Vairumā gadījumu fona saslimšanas esot iemesls, lai pasteigtos vakcinēties, nevis to atliktu, uzsver ārsti.
Veselības inspekcijā pārsūdzēti 8 konsīlija lēmumi, no tiem 5 atzīti par pamatotiem, bet 3 vēl vērtē. Vita Anstratē var sērdmanis Latvijas televīzijā.